days more than Finland. Look, I can do now. Otan pilsnerin, kuin heikot autan väistyvön, kun meikä tulee nyt! Ei mitään. Smart Spike Jimmys tuksas Devinsin Denspilmä kata toiseen puhelun kadonnut. Ну что, вы скотин красан, блядь. So, boys, I have few questions. Have a nice dream. Yeah, fuck you. Yeah, fuck you. Valdi po! Missä se olet? Täällä päällä. Joo. Tuli vielä vaan. Niin joo! Un tā čaļi šķērso upi. Ceļš ir, ceļa nav. Jānis Ritins pats. Jau. Tieksimies nākamajā sērijā. Jau. Es apēdu marcipānu čipsu un viņš man iedos pizdāda. Es tev izstāst ir šķērs kroči ir sifilis, sarkan džemperīte un paibišu pa greiši. Es visu nākosti. Ko? Ko? Tu te visu pieejāji? Jūtu, ka neies. Nu tu per duns. O, nu čau, čau, Žydrūns. Nē, Žydrūns. Žydrūnā. Nākā es tev... Filming, filming. Ej, Viktor, nu. Nu tagad... Nu jā, mums sāka, lai ziet! Aiziet, aiziet! Hop, hop, hop! Īslupie! Kas notika? Un dosimies iekšā, paskatīsimies, ko dara mazie noziedznieki. Maladiet!